Labrīt, tiem, kas jau ir atguvuši pieslēgties. Pulkstenis mums ir 10:01 minūte. Es domāju, ka mēs varam sākt. Es atgādināšu to, kas bija minēts arī jau piesakoties šim webināram, ka tas tiek ierakstīts un pēcāk var tikt izmantots arī publicitātes nolūkos. Tas tā. Cerams, ka mums vēl kāds pievienosies, bet jā, tad es domāju, ka varam atklāt šo webināru. Mani sauc Ilze Bartēnu, ka es esmu CFLA infrastruktūras projektu atlases nodaļas vecākā eksperte. Esam sarīkojuši šo webināru, lai pastāstītu par 3.1.1.3 atbalsta pasākumu, kas paredz iespēju saņemt atbalstu finansējumu piesaistē kapitāla tirgos. Dienas kārtībā ir tā, ka par to, kas ir kapitāla tirgi un kādēļ tā ir laba ideja, mums pastāstīs Liena Dubova, kas ir akciju sabiedrības Nasdaq Rīga valdes locekle un vienlaikus arī Baltijas biržas emitenta pakalpojumu daļas vadīte. Pēcāk par atbalsta programmas vispārējiem jautājumiem un to, kādēļ tāda ir izveidota, pastāstīs ekonomikas ministrijas uzņēmējdarbības konkurētspējas departamenta direktora Ilze Lore. Un pēcāk jau par specifiskākiem jautājumiem attiecībā uz to, kā pieteikties šim atbalstam. Kā iesniegt pieteikumu mums un kā norīt vērtēšana. Vai kādas ir iepriekš bijušas konstatētas problēmas, to tad pastāstīšu es atkal. Tad nu pagaidu šobrīd es došu vārdu Lienai Dubovai. Jā, labrīt. Labrīt, Ilze, visi pārējie klātesošie. Kā jau tik minēts, esmu Nasdaq Rīga valdes locekla un manos ikdienas pienākumos ietilpst rūpēties par biržā iekļautajiem uzņēmumiem. Un šodien mēģināšu jums tā ļoti koncentrēti un īsi pastāstīt par biržu, ko tad birža dod uzņēmumiem, kā nonāk biržā. Un arī varbūt mazliet vairāk par šo procesu, kas tad uzņēmumam ir jādara, lai to visu realizētu. Tā, sākšu ar prezentācijas slaidiem. Tā, es ceru, ka redzat. Mūsu tāds strateģiskais sauklis ir, ka birža ir izaugsmes platforma ambicioziem uzņēmumiem. Un tā tik tiešām ir. Jūs noteikti zināt labāk par mani, kas tad ir pirmā doma brīdī, kad uzņēmumam ir vajadzīgs finansējums. Nu, droši vien došanās uz banku vai tad kredīts pirmā doma, pirmā ideja. Birža piedāvā alternatīvu finansējumu veidu, tas ir izlaižot finanšu instrumentus, vai nu uzaicināt savā uzņēmumā jaunus īpašniekus, līdzīpašniekus, akcionārus, vai izlaižot obligācijas, aizņemties publiskajos tirgos naudu saviem mērķiem, saviem plāniem. Kas tad ir birža Baltijā, ko mēs šeit pārstāvam, tad Nasdaq ir Amerikā bazēta birža, fondu birža, kas operē ļoti plaši Amerikas Savienotajās valstīs, Eiropā. Nasdaq ir pārstāvāts visās trijās Baltijas valstīs, taiskaitā Rīgā, un arī tad Skandināja, Helsinki, Stokholma, Kopenhāgena, Reykjavik. Ir tās valstis un tās pilsētas, kur ir Nasdaq biržas un kur ļoti aktīvi tiek tirgoti dažādāki uzņēmumi, valstī piedaroši, pilnībā privāti uzņēmumi, akcijas, obligācijas un tā tālāk. Šeit logo, droši vien liela daļa no šiem uzņēmumiem arī varat atpazīt. Par pašu biržu, ko tad mēs darām, kāda tad ir mūsu loma?
Man patīk, runājot par biržu, salīdzināt mūs ar tirgu. Faktiski tā ir tirdzniecības vieta. Nu, ja iedomāsimies tirgus laukumu, kur ir galdi, soliņi, kur ierodās pārdevēji ar savām precēm un ierodās pircēji, tad birža ir šī infrastruktūra. Birža nodrošina, lai šie pārdevēji varētu satikties ar pircējiem. Biržas uzdevums ir kontrolēt, lai visa šajā tirgu piedāvātā produkcija, nu, tirgus gadījumā droši vien kartupeļu burkāni, biržas gadījumā tās būs visbiežāk akcijas obligācijas, atbilst noteiktiem kvalitātes kritērijiem. Par viņiem ir atklāta visa informācija, lai pircējs, kurš izvēlās šo te instrumentu pirkt, ir informēts par visiem apstākļiem attiecībā uz šo te instrumentu. Jau pieminēju, akcijas obligācijas, tie ir tādi visbiežāk sastopamie tādi finanšu instrumenti birdā. Galvenā atšķirība ir tajā, ka akcijas, izlaižot akcijas vai iegādājoties akcijas, investori kļūst par uzņēmumu līdzīpašniekiem. Tātad viņi iegūst daļu kapitālā, viņi iegūst balsstiesības, viņi iegūst tātad tiesības uz dividendi, uz peļņas daļu. Viņi sagaida, protams, akciju cenu kāpumu biržā un, protams, sagaida šo te dividendi. Savukārt obligācijas investors faktiski savu naudu aizdod uzņēmumam uz noteiktu laiku, uz noteiktiem nosacījumiem. Parasti tie ir fiksēti procenti, kuri tiek maksāti vai nu reizi ceturksnī vai reizi gadā. Un termiņu beigās, kas ir akal parasti 3, 5, 7 gadi, šis investors saņem pamatsumu pilnā apmērā arī atpakaļ. Tātad obligācijas gadījumā uzņēmuma īpašnieku struktūra nemainās, obligacionārs sagaida godīgi, tātad un regulāru informācijas atklāšanu, tātad, lai obligacionāram būtu informācija par to, kas tad notiek uzņēmumā, kā jebkuram kreditoram, un jā, viņš sagaida šo te savu regulāro maksājumu. Un tas arī ir viss attiecībā uz obligacionāriem. Tā kā tādas divi instrumenti, un viņu tādas būtiskākās atšķirības, tas, kas ir jāņem vērā. Ko tad uzņēmums iegūst, kad viņš atnāk uz biržu? Faktiski tajā brīdī, kad uzņēmums saskarās ar jautājumu, kur ņemt naudu, tad tas arī ir tas brīdis, kad būtu vērts domāt par biržu. Tad nonākot biržā, uzņēmums var piesaistīt kapitālu. Kā jau es minēju, izlaižot akcijas, tas būs akciju kapitāls, tas būs uzņēmumam palielināts pašu kapitāls, vai izlaižot obligācijas, tas būs aizņemtais kapitāls, līdzīgi kā bankas kredīts. Tas, ko birža iedod saviem uzņēmumiem, ko droši vien neiedod neviena cita banka un neviens cits kreditors, ir tāda būtiski lielāka atpazīstamība un uzticamība. Kāpēc? Biržas uzņēmumiem saskaņā ar noteikumiem ir pienākums atklāt informāciju. Tie ir finanšu pārskats, tā ir tāda būtiska informācija par to, kas notiek uzņēmumā, kā uzņēmums tiek pārvaldīts un tā tālāk. Tādējādi uzņēmums kļūst publiski atvērts. Tātad uzņēmums stāsta par sevi. Viņš ir caurspīdīgs, ja tā var teikt, un viņš ir atvērts sabiedrībai. Un, protams, automātiski tas nozīmē to, ka arī mediji un vispārējā sabiedrība velta vairāk uzmanību šim uzņēmumam, tātad pievērš uzmanību, seko līdz, uzdod jautājumus, veido rakstus, ņem intervijas un tā tālāk. Tātad tādā veidā šī publicitāte palielinās. Savukārt priekš sadarbības partneriem un īpaši ārvalstu, teiksim, attīstīto valstu sadarbības partneriem bieži kalpo kā tāds kvalitātes zīmogs, kas ir uzspiests uzņēmumam. Ko tas nozīmē? Tas priekš viņiem nozīmē to, ka uzņēmums ir caurspīdīgs, uzņēmumu
uzrauga un viņam seko līdzi vēl kāds, ne tikai uzņēmuma akcionāri un valde. Un kas, protams, vairo šo uzticamību un nu, visticamāk šie sadarbības partneri arī labprātāk slēgs šos sadarbības līgumus un sadarbosies. Biržā nonākot, protams, tad primāri uzņēmums piesaista šo kapitālu, nonāk biržā, bet, protams, esot biržā uzņēmuma cena attīstās atkarībā no tā, kā aug un attīstās uzņēmumu. Un mums ļoti daudz piemēru, kur uzņēmums nonākot biržā, kaut vai Mater Cosmetics, viņu kapitalizācija bija 28 miljonu eiro, tagad šī kapitalizācija ir vairāk par 100 miljonu eiro. Tātad uzņēmuma vērtība pieaug, uzņēmums ir atvērts, uzņēmums ir veiksmīgs savā biznesā, un tad attiecīgi arī šo tā akciju vērtību katram investoram, viņa portfeļa vērtība aug. Protams, bieži arī iedot to iespēju vispār uzņēmumam saprast, cik tad uzņēmums ir vērts, jo kamēr uzņēmums ir privātās rokās, tad tikmēr uzņēmuma vērtība ir kaut kas, jā, droši vien, ko var izrēķināt dažādās, pēc dažādām formulām un tā tālāk, bet to patieso vērtību, ko tad kāds ir gatavs maksāt par jūsu uzņēmumu, jūs uzzinat tikai biržā, tikai tad, kad jūs to preci atvedat uz tirgu, jūs saprotat, par cik jūs viņu varat pārdot. Un pēdējā, varbūt tāda pat būtiskākā, viena no būtiskākām lietām ir likviditāte. Ja jūs, piemēram, kā investors ieguldot naudu kādā privātā uzņēmumā, tad, nu, jā, viss ir lieliski līdz brīdim, kad jūs gribētu šīs te akcijas vai šos instrumentus pārdot. Ja uzņēmums nav biržā vai viņš nav nekādā citā tirdzniecības platformā tos savus instrumentus izlicis tirgošanā, tad šī procedūra varētu būt diezgan sarežģīta. Pirmkārt, ir komerc likuma tur nosacījumi un tā tālāk. Un otrkārt, protams, atkal ir jautājums par cenu un tā tālāk un tā joprojām. Jums ir jāatrod pircējs pašiem un tā tālāk. Birža šiem te akcionāriem dod iespēju aiziet uz banku, ievadīt pārdošanas uzdevumu un faktiski par to aizmirst. Līdz brīdim, kamēr notiek darījums, otrā pusē kādā citā bankā ir klients, kas šīs pašas akcijas ir gatavs nopirkt, un arī cenu viņš ir gatavs samaksāt tādu, kā šis investors prasa, un darījums notiek. Tā kā tā ir tā likviditāte, kas investoriem ir ļoti, ļoti svarīga, jo viņi nu, tad iegulda naudu, bet viņi arī jebkurā brīdī grib iespēju arī šo naudu izņemt ārā. Tāpēc šī likviditāte ir ļoti būtiska. Un birža ir faktiski vienīgā vieta, kas to var iedot. Kā var nonākt biržā? Es jau mazliet pieskāros. Faktiski ir trīs veidi. Pirmais ir publisks piedāvājums. Tas tāds varbūt visbiežāk varbūt dzirdētais, tas ir publisks piedāvājums, kas nozīmē, ka uzņēmums izlaiž akcijas un piedāvā viņus publiski. Faktiski neierobežotam cilvēku lokam. Piedāvājums var būt Latvijā, viņš var būt Baltijā, viņš var būt Latvijā un Igaunijā un tā tālāk. Valstis vai teritorijas, kurā šis piedāvājums tiek izteikts, faktiski katram uzņēmumam tiek noteikts ļoti individuāli, ņemot vērā galveno kārtu viņa biznesa specifiku, ja, teiksim, produkts, uzņēmums darbojās un savus produkciju tirgo, nu, piemēram, tur Somijā un Igaunijā un Latvijā, tad droši vien ir gudri šo publisko piedāvājumu arī veidot šajos tirgos, prezumējot, ka šajos tirgos arī ir šie potenciālie investori. Kāpēc? Tāpēc, ka visticamāk šie te investori un šī te, nu, kā teikt, sabiedrība, tāda, nu, vis konkrētās valstis tā kā iedzīvotāji zina jūsu uzņēmuma produktus, viņi zina jūsu zīmolu, viņi pazīst jūsu zīmolu un, nu, teiksim, viņiem varētu būt potenciāli interesi. Ja šajā, teiksim, tirgu tādas, nu, respektīvi, ja uzņēmums ir biznesā, kurā nav, teiksim, tāda
plašu patēriņu preču tirdzniecību, vai teiksim, kaut kāda ļoti plaša zīmola atpazīstamība iespējama, tad, protams, visbiežāk tiek apsvērts otrs veids, kā nonāk biežāk, tas saucamais privātais piedāvājums. Privātais piedāvājums ir piedāvājums ierobežotam cilvēku lokam, tas līdz 150 investoriem katrā valstī. Un šis, kā jūs minēju, visbiežāk tiek izmantots gadījumos, ja uzņēmums nav tāds plašs patēriņu preču ražotājs vai pakalpojumu nodrošinātājs, kur zīmoli visi pazīst, tiek uzrunāti specifiski līdz 150 cilvēkiem, kuri ir aktīvi investori, kuri ir profesionāli investori, kuri iegulda regulāri, un viņiem tiek piedāvāts šīs te akcijas pirkt. Šis privātais piedāvājums ir mazliet varbūt tāds pateicīgāks ar to, ka ja gadījumā šī te investora interese nav, vai teiksim, viņi ir par zemu, un teiksim, investori nepiedāvā tik lielu naudu, cik uzņēmumam vajag, tad šis te vingrinājums var arī beigties ne ar ko. Respektīvi, uzņēmums pamēģināja, investoriem interesi nebija, un tad tālāk arī nekas nenotiek. Publiskais piedāvājums, protams, ir publisks. Viņš ir publisks, tie ir mēdīts, ir marketings, tā ir publicitāte, tas press release, press konferences un tā tālāk. Tur ir šis te publiskais aspekts ļoti, ļoti iesaistīts. Bet, nu, protams, tas investoru loks, protams, publiskā piedāvājumā ir daudz lielāks. Un visbeidzot, biržā var nonākt arī bez kapitāla piesaistas. Respektīvi, to visbiežāk izmanto uzņēmumi, kuriem ir skaidrs, ka viņiem bieži varētu būt potenciāli interesanti. Varbūt uz doto brīdi uzņēmumam finansējumu nevajag, vai arī viņš vienkārši vēl jūtās mazs un viņš nav uzņēmis tos apgriezienus, kādus viņš gribētu, lai uzrunātu šos te finanšu investorus biežāk. Ir iespēja uzņēmumam atnākt uz biežu ar esošo akcionāru struktūru un būt biržā. Būt biržā nozīmē to, ka atklāt regulāru informāciju, runāties ar investoriem, varbūt kaut kādu daļu no uzņēmuma esošām akcijām, kuras pieder jau esošiem akcionāriem, ir iespēja un interesi palaist šajā otrreizējā tirgu, tad vienkārši dot iespēju kādam viņus nopirkt šīs te akcijas un tā tālāk. Vai citiem vārdiem tā būtu tāda čību uzmērīšana vai kurpju uzmērīšana, kā ir būt biržā. Un ko tas dod, tas faktiski tādiem īpaši tādiem nelieliem, varbūt mazāk pazīstamiem uzņēmumiem, tas iedod tādu ļoti labu starta platformu parādīt sevi, iepazīstināt visu šo te investoru sabiedrību ar sevi, ar savu uzņēmumu, ar to, ka jā, mēs strādājam, mums iet labi, mēs esam atvērti, mēs esam godīgi, mēs, nu, teiksim, daram visu pēc labākās sirdsapziņas un pārvaldam uzņēmumu profesionāli un tā tālāk. Un tad, tādī pēc gada, varbūt pēc diviem, kad uzņēmums jau ir šādā veidā sevi parādījis, tad, attiecīgi, viņš var šo te naudu piesaistīt un nu, šis potenciālo investoru loks uzreiz ir plašāks un attiecīgi jūs jau šie bieži investori pazīst, kas ir priekšrocība. Tā kā trīs ceļi, par kuriem iet, lai nonāktu biržā. Pats process, lai to visu izdarītu. Process drusciņi atšķirās atkarībā no tiem ceļiem, ko iepriekš minēju, bet nu, pamatā tas pirmais darbs, kas ir jāizdara uzņēmumiem, ir faktiski nu, tāda fundamentāli jāpieņem konceptuāls lēmums par to, vai uzņēmums ir gatavs šos te akcionārus, jaunus akcionārus ielaist uzņēmumā, palielināt pašu kapitālu, emitēt jaunas akcijas. Vai tomēr uzņēmums uzskata, ka labāk būtu iet tālāk ar obligācijām.
Tas būtu tāds mājasdarbs, kas būtu tā kā jāapdomā, bet jebkurā gadījumā sākums būtu uzmeklēt konsultantu, kurš tad apskatoties uz jūsu uzņēmumu finansēm, apskatoties uz visu tā kā biznesa moduli, struktūru, pārvaldību, tad valdu, padomu, visas pārējās lietas, tad juridisko statusu vai uzņēmums ar akciju sabiedrību vai SI. Un tā tālāk arī iedotu tādu savu redzējumu, kas tad uzņēmumam ir pirmām kārtām, kas ir jāizdara, lai nonāktu biržā, un otrām kārtām, kāds tas instruments vairāk konkrētam uzņēmumam konkrētā situācijā būtu piemērots. Tad, kad tas ir izdarīts faktiski un ir panākta tāda apusēja saprašanās, kas tad ir jādara, tālāk jau tas process ir diezgan jau tāds formāls, ir tad dokumentu daļa, ja tas ir publisks piedāvājums, tas ir emisijas prospekts, ja tas ir privāts piedāvājums, tad tas drusciņ plānāks dokuments, kas ir jāsagatavo, ja tā ir vienkārši tehniskā atnākšana uz biržu bez kapitāla piesaistes, tad dokumentu paciņa ir vēl plānāk. Un jā, ja teiksim, tiek piesaistīts finansējums, tad ir tad vesels tāds bloks ar aktivitātēm, kas attiecās tieši uz investoru uzrunāšanu. Publiskā piedāvājuma gadījumā tas ir tāds, kā jau es minēju, tāds masveidīgāks pasākums, vairāk nu, laiku un enerģiju prasošs un tā. Tātad tās ir tikšanās ar investoriem, tās ir prezentācijas, tie ir webināri, nu, kas tik vēl var ienākt prātā, lai reklamētu savu uzņēmumu un šo te iespēju nopirkt vērtspapīrus. Nu, un tad, kad tas process ir noslēdzies, tad faktiski arī tehniski notiek šo te vērtspapīru emisiju. Vērtspapīri visi tiek reģistrēti centrālajā depozitārijā, kas ir tāda reģistra iestāde, kas tur reģistru un nodrošina to, lai akcionāri būtu droši un varētu arī ar šiem vērtspapīriem pēc tam bankā nu, brīvi tirgoties un pārvest šos vērtspapīrus no vieniem uz to otram un tam līdzīgi. Un attiecīgi pieteikums biržai un biržas pirmā tirdzniecības diena ar zvanīšanu un skaistām bildēm. Tā kā tāds, nu, pavisam tā īsi pats tas process, tanī brīdī, kad uzņēmums jau ir nonācis biržā, tad, protams, uzņēmumam ir pienākums atklāt informāciju, kā jau sākumā minēju uzņēmums. No tā arī nevajag baidīties, dažkārt mēs dzirdam tur tādas bažas no uzņēmuma puses, ka jā, nu, mums ir, teiksim, kaut kāda komerci informācija, vēl kaut kas, ko mēs negribam atklāt, un konkurenti, kas ļoti rūpīgi sako līdzi, kas notiek un tā tālāk un tā tālāk. Neko tādu bieži neprasa atklāt, tās ir tādas visnotaļ parastas lietas, primāri tie ir finanšu pārskati, kas ir jāgatavo pa 6 mēnešiem un gada pārskats. Gada pārskats revidēts, 6 mēneši nerevidēts. Ja uzņēmums ir liels un ir šajā saucamajā regulētajā tirgū, tad ir arī 3 un 9 mēnešu pārskats. Bet atkal, nekā tāda, ko jūs nerādītu bankai vai ko jūs nerādītu uzņēmumu reģistram vai ieņēmumu dienestam, tur nav, līdz ar ko jūs konkurenti neko jaunu no tā, ko jūs dosiet biržai, neiegūs vai neuzzinās. Tā kā tur varbūt pilnīgi mierīgi justies. Nu, jā, informācija par akcionāru sapulcēm, informācija par kaut kādām būtiskām lietām, kas notiek uzņēmumā, tur valdes padomus izmaiņām, kaut kādiem ļoti būtiskiem jauniem līgumiem, sadarbības partneriem, jauniem tirgiem, kuros uzņēmums ieiet un tam līdzīgi. Tā kā, nu, ir tāds vesels bloks ar lietām, par kurām tad arī mēs ar uzņēmumu ikdienā strādājam, palīdzam saprast, kas tad ir tās lietas, par kurām būtu vērts runāt. Un, protams, uzņēmums tanī brīdī nonāk
jau tajā brīdī viņš nonāk tādā patstāvīgā mediju uzmanības lokā, tad biržu var tikt izmantota kā tāds marketinga atspēriena dēles, jebkam, ko uzņēmums ir iedomājies, un jūs, nu, faktiski tā ir neierobežota, teiksim, informatīvā telpa, kur jūs varat informāciju par savu uzņēmumu izplatīt, par savu pakalpojumu, par saviem produktiem, par jebko. Tirgus Baltijā ir reģionāls, mums visa informācija, ko uzņēmumi izplata, ir latviski un angliski, kas nozīmē to, ka gan igaņi, gan lietuvieši investošu informāciju var izlasīt. Sistēmas atļauj izplatīt informāciju vēl 30 dažādās citās valodās, jo ir ambīcija uzrunāt francūžus, tad var to arī darīt franciski vai citādi. Līdz ar ko tas, ko es gribu pateikt, kad iespējas ir faktiski neierobežotas, viss atkarīgs no jūsu, no uzņēmuma ambīcijām. Jā, un jau gandrīz noslēdzot savu stāstu, gribēju parādīt jums vienu piemēru ar vienu no pēdējiem uzņēmumiem, kurš nonāca biržā. Tas ir gan Tallinas biržas uzņēmums, Bergmann Technologies, tas tāds digitālo risinājumu uzņēmums, kas izstrādā dažādas risinājumus satiksmes drošības uzlabošanai. Viņi ir pārdevuši savus produktus kaut kur Skandināvijā un tā tālāk faktiski, nu, tāds neliels uzņēmums, 120 tūkstoši apgrozījums, joprojām strādā ar zaudējumiem, darbinieku nav daudz, un tāds visnotiek klasisks startups ar teiksim, ļoti lielām ambīcijām un ļoti, ļoti mērķtiecīgu, kā teikt, managementu un tiem nākotnes plāniem. Un tas, ko viņi izdarīja, viņi uzorganizēja publisko piedāvājumu, viņi piedāvāja nopirkt savu uzņēmumu akcijas, un šī piedāvājuma rezultātā viņi piesaistīja 800 tūkstoši eiro, kas arī, man liekas, ļoti labi parāda to, kad, un varbūt arī apgāž to viedokli, ka bieži ir tikai priekš lieliem uzņēmumiem. Jā, biržā ir ļoti lieli uzņēmumi, bet bieži nav tikai priekš lieliem uzņēmumiem. Mums jau sen ir biržā tā saucamais alternatīvais tirgus, kas ir piemērots tieši maziem vidējiem uzņēmumiem, un kur arī faktiski visi jaunie uzņēmumi, kas ir tādi nelieli, kas nav tur milzīgi ar simtiem miljonu kapitalizāciju, nonāk. Līdz ar ko, arī mazi un pavisam mazi uzņēmumi ir biržai derīgi un noteikti var izmantot tos labumus, ko tad bieži dod. Un jā, un tādā atgriežoties pie šīta piemēra, Igaunijas investori bija ļoti ļoti ieinteresēti šajā uzņēmumā un 14 reizes pieprasījums pārsniedz piedāvājumu, kas, nu, nozīmē, ka investori bija gatavi uzņēmumam uzticēt gandrīz 10 miljonus eiro, lai arī uzņēmumam nemaz tik daudz nevajadzēja. Tā kā, tas tā šeit ļoti labi ilustrē to, ka bieži nav tikai priekš lieliem uzņēmumiem. Un šeit tā arī jums mazliet ieskatam par to, cik tad tieši tādi uzņēmumi pie mums nonāk. Tad tie ir visi uzņēmumi, kuri ir izlaiduši akcijas Baltijas, Nasdaq Baltijas biržā kotējās. Un attiecīgi, nu, jūs redzat, ir Ignitis grupa, kam ir 450 miljoni piesaistīti, kopējā kapitalizācija vairāk kā pusotrs miljards, milzīgs uzņēmums Lietuvā. Un tad mazliet mazāki uzņēmumi, tur Tallinas osta, pusmiljards. Un tad, protams, pavisam nelieli uzņēmumi, kā jau es minēju, ir Bergmann
tehnoloģijas ir saunuma grupa, kur jau divas reizes ir piesaistījis kapitālu. Tas arī ir man šķiet tāds labs ieguvums, vai nu, tā kā labi zināt, ka faktiski tajā brīdī, kad uzņēmums izlaiž šīs te akcijas pirmo reizi un piesaista kapitālu, ar to nekas nebeidzās. Uzņēmumam ir iespēja darīt to atkārtoti, un ir uzņēmumi, kas to dara ļoti regulāri, un aizvien piesaista, aizvien jaunus investors, un attiecīgi iegūst naudu izaugsmai un saviem strateģisko mērķu realizācijai. Un pēdējais slaids no manas puses, priekšpēdējais, jāsaka, par obligācijām līdzīgi, tātad atkal ļoti, ļoti dažādi uzņēmumi, ļoti dažādi lielumu emisijas, pusotras miljonas, 5 miljoni, 300 miljoni, atkal ļoti dažādi uzņēmumi, ļoti dažādas nozeres, protams, ir bankas, ir finanšu nozare, bet ir arī ļoti daudz nekustamo īpašumu kompānijas, ir ražojoši uzņēmumi, ir dažādi pakalpojumu sniedzēji un tā tālāk noteikti kādas no šiem te logo jūs atpazīstat un zinat. Šie slaidi droši vien būs pieejami arī pēc šīta semināra, tad noteikti varēsiet papētīt sīkāk. Un faktiski viss informācija par visiem šiem te uzņēmumiem, kas šinī slaidā minēta un iepriekš, biržas mājaslapā nasdaq.baltic.com ir pieejama. Tad jūs varat vienkārši ieejot mūsu mājaslapā, atrast uzņēmumu un iegūt visu informāciju gan par to, cik tad kāds ir bijis viņu piedāvājums, gan par to, kā viņiem iet, viņu finansēm, izmēriem un visu pārējo. Un visbeidzot, kādiem tad ir jābūt tiem uzņēmumiem, lai biržas investors un lai birža būtu, kā teikt, priecīgi šo uzņēmumu uzņemt mūsu rindās. Tam nav jābūt lielam, kā mēs jau noskaidrojam, bet tam pilnīgi noteikti ir jābūt uzņēmumam ar straujām izaugsmas ambīcijām. Respektīvi, uzņēmumam ir jāvēlās strauji augt. Papildus tam uzņēmumam ir jāsaprot, ka publicitāte ir pievienota vērtība viņu biznesam, un jāspēj to iznest un nodrošināt, atklājot informāciju un esot atvērtiem pret sabiedrību kopumā. Tie ir uzņēmumi, kuri ir gatavi sadarboties ar iespējami plašu investoru loku. Tie ir mazie akcionāri, kuru tiesības kuri tad attiecīgi ir jāmanedžē vai teiksim, ar kuriem ir jāstrādā atkal caur šo te informācijas atklāšanu, stāstīšanu, skaidrošanu, dažādiem semināriem, webināriem un tā tālāk. Un, protams, uzņēmumam ir jābūt arī gatavam tādam pārkāpt, varbūt tādam slieksnim, kas ir starp tādu privātu uzņēmumu, bieži vien varbūt pat tādu kaut kur ģimenes uzņēmumu, tipa pārvaldību uz jau tādu korporatīvo pārvaldību, kas nozīmē jau profesionālu menedžmentu, valdu padomu un attiecīgi viņu, teiksim, lomai jābūt, nu, teiksim, šeit ir korporatīvai struktūrai jābūt jau ir nu, tādai pakāpīti jau nākamajā līmenī aiz tādu ģimenes un privātu uzņēmumu. Bet labā ziņa ir tā, ka ja vien uzņēmumam ir šīs te ambīcijas, tad visu pārējo, kā tikt galā ar visu pārējo, mēs esam gatavi jums palīdzēt. Un tāpēc es ļoti aicinu jūs visus, ja kādam ir interesi par biržu, par jautājumu par to, vai tieši jūsu uzņēmums varētu vai nevarētu nonākt biržā,
un kādi būtu šie nosacījumi, vai kas būtu jādara, lai uzņēmums to varētu realizēt, droši rakstiet, zvaniet. Mēs esam ļoti atvērti un nevajag baidīties uzdot vienkāršus jautājumus. Mēs esam gatavi atbildēt uz pilnīgi visu. Tā kā novēlēšu jums daudz ambīcijas un jā, došu vārdu kolēģiem, kas tad pastāstīs par to, kā mēs varam jums vēl vairāk palīdzēt nonākt biržā. Paldies, Liena. Es varbūt pirms dodu vārdu kolēģiem no ekonomikas ministrijas. Par tēmu tieši uzreiz ir ienācies mums jautājums, cik bieži uzņēmumiem neizdodas iziet biržā un kādi tam ir iemesli? Varbūt tad pie viena. Jā, nu, teikšu tā, varētu arī būt tā, ka mēs nezinām visus tos gadījumus, kad uzņēmumi kaut ko mēģina un viņiem kaut kādā brīdī tas ir, teiksim, apstājiet vai nav izdevies. Bet, ja es atsaucos uz tiem gadījumiem, kas ir varbūt tā daudz maz publiski bijuši un teiksim, dzirdēti tirgu, tad visbiežākais iemesls ir uzņēmuma esošo īpašnieku gaidas attiecībā pret šo te jauno akciju cenu. Tas ir parasti visbiežākais domstarpību iemesls, kāpēc uzņēmums tomēr nolēma šīs te akcijas neizlaist. Jo jaunie investori, kas potenciāli varētu pirkt šīs akcijas, nav gatavi maksāt to naudu, ko uzņēmumu esošie īpašnieki gribētu. Un tas pats attiecās arī uz obligācijām, kad šī te kupona likme vai šis te procentu maksājums, ko uzņēmums ir gatavs maksāt par šīm obligācijām, diemžēl investori prasa lielāku interesi. Un tad, ja šīs te intereses nesakrīt un šī te vienošanās netiek panākt, tad tas arī ir tas galvenais iemesls, kāpēc uzņēmumi nenonāk biržā. Paldies, es ceru, ka izdevās atbildēt uz jautājumu. Tad tagad es došu vārdu Ekonomikas ministrijas uzņēmējdarbības konkurencespējas departamenta direktorai, kas pastāstīs par atbalsta programmu, kas arī ir viens no veidiem, kā mēs cenšamies palīdzēt uzņēmumiem nonākt biržā un tādējādi izpildīt to, ko jau arī Liena pieminēja. Un es tad pārņemu stafeti, lai pastāstītu par valsts atbalsta iespējām. Tā prezentāciju es vēl neredzu. Jā. Skatoties Ekonomikas ministrijai no tāda politikas veidošanas aspekta, tas, ko mēs redzam šobrīd tirgu, ka Latvija ir noteikti tajā stadijā, kad ir arvien vairāk jātīsta savi investīciju plāni un lai tos attīstītu veiksmīgi, noteikti mēs nerunājam vairāk par uzņēmumu iekšējiem rezervēm vai piemēram, banku aizdevumiem, bet tiešām šim investīciju kapitālam ir jānāk uzņēmumā lielākos apmēros. Un tas, ko mēs redzam tirgu šobrīd, jo projām mēs redzam, ka šis te akciju tirgus lielums, ka akciju tirgus varētu sniegt šo atbalstu komersantiem. Un diemžēl, statistika rāda, jā, ka ir joprojām ļoti zems šis te līmenis, tikai pie 5% no iekšzemes koprodukta, kur salīdzinoši ar tām pašām mūsu kaimiņu valstīm mēs atpaliekam uz pusi mazāk. Savukārt, ja mēs apskatāmies uz Eiropas Savienības mērogu, tad mēs redzam, ka mums ir tempi vismaz jābūt 10 kārši lielākiem.
lai šo tirgus daļu attīstītu. Tad tas, ko mēs piedāvājam un redzam kā nākamo risinājumu, ir kaut kāda atbalsta pieejamība tieši šai te kotācijai biržā. Tas, ko mums uzņēmumi paši saka, aptaujājot dažādās intervijās arī, kad vismaz 4. daļa no visiem ir gatavi startēt biržā. Taču ir problēmas ar to, ka pirmkārt, kā jau varbūt Liena ieskicēja, dažkārt nepietiekamas zināšanas, ko tad nozīmē šī te kotācija biržā. Tad, protams, uzņēmumu nākamajā solī saprot, ka nu, tās ir diezgan augstas izmaksas, lai uzsāktu šādu te procesu. Un joprojām pastāv šī te zemā tirgus nu, likviditāte, kas, nu, kas attiecīgi rada šo te kaut ko negatīvu aborto loku, jo samazina lielākiem investoriem iespējas realizēt šīs te akcijas otraizējā tirgu. Un jāsaka, arī likviditātes trūkums attur nevis, ka kapitāla uzņēmums apsvērt kotāciju biržā kā tādu nu, potenciālu izaugsmu stratēģiju. Tad, ko mēs esam izdarījuši īsā laika periodā jau pagājušajā gadā, no pagājušā gada sākumā, ir pieejams atbalsts grantu veidā tieši kapitāla sabiedrībām, kas ir mazas un vidējas kapitāla sabiedrības, tātad mēs nerunājam par lieliem komersantiem vairāk, jo lielie komersanti, tomēr, nu, viņiem tā bāze ir krietni savādāka nekā tādiem vidēju izmēru uzņēmumiem, piemēram. Ir piedāvāta atbalsta programma, kas paredz veicināt šo te uzņēmumu vai nu akciju vai parādu vērtspapīru iekļaušanu tirdzniecības vietā. Un atbalsta programmā tiek piedāvāts nosegt tādas izmaksas kā emisija, organizētā izmaksas, prospekta sagatavošana, ārēju konsultantu, piesaiste un pakalpojumu izmaksu attiecināšanu. Tad, un kaut kāds cits arī juridiskās un finanšu konsultantu izmaksas. Kopējais valsts atbalsta apmērs šajā programmā ir kā pilota projektā paredzēts 1 miljons. Šobrīd ir pieejami vairāk nekā 640 tūkstoši, jo ir bijušas divas uzsaukumu kārtas un tas, kas tiek paredzēts atkarībā no emisijas veida. Akciju emisiju gadījumā atbalsta programma paredz sekt attiecināmās izmaksas 50% gadījumā, bet ne vairāk kā 100 tūkstoši. Savukārt parādu vērtspapīru emisijas gadījumā šis te atbalsts arī ir nu, 50% apmērā, bet ne lielāks kā 20 tūkstoši eiro. Un no tāda valsts atbalsta regulējuma, tas, kas komersantam uzreiz sākotnēji varbūt arī ir jāzina, kad uzņēmums saņemot šo te atbalstu, un viņam ir pienākums pirmkārt uzglabāt visus dokumentus 10 gadus, kas pierāda šo te procesu organizēšanu un attiecināmās izmaksas. Savukārt, tāds otrs svarīgs aspekts, ko mēs arī praksē saskanamies vispār valsts atbalsta programmās, kad šīs te izmaksas, ja jūs iet vienreiz viņus attiecinājuši valsts atbalsta programmā šajā, tad nevienā citā valsts atbalsta programmā šīs izmaksas jūs attiecināt vairs nevarēsiet. Šobrīd tas status ir tāds, ka notiek trešā kārta. Mēs esam pagarinājuši atbalsta programmu par nelielu sprīdu un ļāvuši komersantiem vēlreiz ir mēģināt savus spēkus. Līdz šim mums ir veiksmīgi noslēgti līgumi ar 3 atbalsta pretendentiem un viens ir apstiprināts vēl papildus projekts. Un tas kopējais apmērs joprojām ir pieejams
640,750 eiro. Līdz ar to nu, potenciāli mēs redzam, ka vēl vismaz 5 projekti noteikti var izmēģināt savas iespējas kotācijai biržā, jeb šajā tirdzniecības vietā. Un no tādiem vēl papildus praktiskajiem no praktiskās informācijas, nu, tas, kas noteikti ir jāzina, ir, kad atbalsta programmā tiek sniegts atbalsts tikai Latvijas Republikas komercreģistrā, reģistrētam komersantam ir jāiesniedz šis biznesa plāns CEPLA kolēģiem saskaņā ar atlases nolikumu, par kuru noteikti mums tad Ilzes pastāstīs tālāk. Un jā, nu, te jūs redzat, slēdos arī nu, iesniedzamos dokumentus, un noteikti ir arī tad šie te publicitātes pasākumi par pašu komersantu, ja tiešām notiek šī līguma slēgšana. Un vēl tādas procesa viedokļa, nu, tas, kas noteikti jums ir jāzina, ka šī te pieteikšanās atbalsta programmas trešajai kārtai notiek līdz 6. septembrim. Un lēmumi visi tiks pieņemti par katru no komersantiem nevēlāk, kā līdz šī gada beigām, es domāju, pat krietni ātrākā tempā. Un attiecīgi projekta īstenošanas termiņš ir paredzēts līdz 23. gada 31. decembrim. Tas īsumā no manis par atbalsta programmu, un tālāk es noteikti atgriežu vārdu aģentūras kolēģiem. Jā, paldies, Ilze. Pagaidām mums jautājumi par atbalsta programmu horizontāli nav vienākušies. Tad es savukārt pastāstīšu vairāk par šo trešās kārtas atlasi, kas šobrīd ir procesā. Pastāstīšu par to, kā sagatavot projektu iesniegumu, kāds tiek vērtēts un kādas ir izmaiņas notikušas pretstatā pirmajai un otrajai kārtai, par kuru liederību pieredze ir parādījusi. Tātad sākumā būs neliels ieskats normatīvajā regulējumā. Galvenais dokuments, ko jau pieminēja arī ekonomikas ministrijas kolēģe, kas regulē šo atlasi, ir trešās kārtas projekta iesnieguma atlases nolikums. To veido ne tikai nolikuma pamatteksts, bet tam tāpat ir pielikumā pievienot projekta iesnieguma veidlapa un tās pielikumi, kā arī tās pie atlases nolikuma pielikumā ir iespējams iepazīties ar vērtēšanas kritērijiem, ar metodiku, kur tiek pielietota, lai šos kritērijus pielāgotu, un arī ar līguma projektu, kurš gadījumā, ja projekts tiek apstiprināts, tiek noslēgts ar projektu iesniedzēju. Pieminētais projekta iesnieguma atlases nolikums ir pieejams šajā saitē. Tāpat tur ir arī atrodama saite uz ministru kabineta noteikumiem, kas regulē šo atlases programmu. Kā arī tur šajā saitē būs pieejams visas šīs semināra prezentācijas un arī tās ieraksts. Tad, protams, atlases nolikums un jau pieminētiem, kā noteikumi nav vienīgie dokumenti, kas ir jāņem vērā, piesakoties fonda atbalstam. Tāpat ir būtiskas arī regulas, piemēram, regula numurs 651/2014 un regula 1407/2013, saskaņā ar kurām varam piešķirt jums šo atbalstu. Tāpat vērā ņemams ir arī Eiropas Savienības struktūra fonda un kohēzijas fonda vadības likums 2014 un 2020 gadiem,
arī horizontālie ministra kabineta noteikumi numuru 784, kas nosaka vispārējo kārtību, kā tiek īstenotas projekta tiesnieguma atlases, un dažādas vadlīnijas. Vadlīnijas attiecināmo un neattiecināmo izmaksu noteikšanai, kā arī citas. Jau pieminētais projekta iesniegums, kas ir atlases nolikuma pirmais pielikums, ir iesniedzams e-vide ar nosaukumu Kohēzijas politikas fondu vadības informācijas sistēma, jeb saīsinājumā KPVIS. Tajā projekta iesniegumu notiek elektroniski, projekta iesniegumu iesniegšana notiek elektroniski līdz 6. septembrim, 2023.59. Proti, tās ir pēdējais brīdis, līdz kuram jūs varat nospiest pogu iesniegt, lai pretendētu uz atbalstu. Kā tad tieši norit projekta iesniegumu sagatavošana e-vidē? Pirmais, kas jums ir jāpaveic, ir jākļūst par KPVIS lietotāju. Sīkāka informācija par to, kā par tādu kļūt, ir pieejama CFLA mājaslapā. Gan video formātā pamācības, gan tekstuāli. Tur būs stāsts arī par to, ka ir jānoslēdz līgums par KPVIS sistēmas lietošanu. Šī līguma pielikumā būs pievienojama lietotāja tiesība veidlapa, kurā tiks norādīts, kuras personas no savas organizācijas jūs vēlaties padarīt par sistēmas lietotājiem, tāpat arī kādas tiesības šīm personām piešķirt. Vai tas būs tikai skatītājs, vai šīm cilvēkam būs tiesības arī sagatavot projektu iesniegumu un varbūt arī iesniegt. Un lūk, tad, kad tiks noslēgts līgums un jums šis tiks piešķirts šis KPVIS lietotāja status, tad ar šādu interfeisu un jums jau piešķirt to lietotāju vārdu un paroli, jūs varēsiet ielogoties e-vidē un tālāk censties sagatavot projektu iesniegumu. Tad lūk, projekta iesnieguma veidlapa, kas ir pievienota atlases nolikuma pielikumā. Šajā e-vidē ir pieejama elektroniskā formātā. Tas nozīmē, ka šis teksta dokuments, kas ir atlases nolikuma pielikumā pievienots, nav jāiesniedz papildus, ir jāizpilda tikai datu lauki šajā e-vidē. Tas ir lietderīgi, pildot šeit projekta iesniegumu, ka ja sistēma konstatē kādas kļūdas, kādas neaizpildītas veidlapas vai savstarpēji neatbilstošu informāciju, piemēram, skaitliski, tā parāda kļūdas, kurām tad jūs varat arī izsakot un tādējādi nodrošinoties, lai informācija būtu savstarpēji atbilstoša un un lai tas projekta iesniegums būtu pēc iespējas kvalitatīvāks un pilnīgāks. Tāpat šajā e-vidē ir pieejami arī paskaidrojošie teksti, kas norāda, kādu informāciju tieši būtu jānorāda šajā projekta iesnieguma sadaļā. Mazliet vairāk par saturu. Saturu veido jau pieminētā projekta iesnieguma veidlapa, kā arī tās pielikumi, kas ir integrēti e-vidē un papildus iesniedzamie dokumenti, kas arī tiek vērtēti līdz ar projektu iesniegumu. Tātad veidlapa, kā jau es pieminēju, ir elektroniski. Tāpat arī projektu iesnieguma veidlapas pirmais pielikums, laika grafiks, otrais pielikums finansēšanas plāns un trešais pielikums projekta budžeta kopsavilkums. Šie ir dokumenti, kuri papildus nav jāpievienot, tie ir aizpildami tikai kā datu lauki. Taču vienlaikus ir noteikti arī papildus iesniedzamie dokumenti, kas gan ir jāpievieno
augšu pielādējot kā dokumentu. Viens no tiem ir arī, ko pieminēja kolēģi, biznesa plāns. Tas šajā atlases kārtā ir jaunums, jo arī tas ir aizpildāms atbilstoši noteiktai formai. Iepriekšējās kārtās tas bija brīvā formā, bet līdz ar to tika radīts papildus loks projektu iesniedzējiem un papildu liels dokumentu apjoms, līdz ar to šoreiz ir maksimāls saīsināts variants tiešām ar tikai koncentrētu informāciju, kas ir nepieciešama šī projekta iesnieguma izvērtēšanai. Tāpat ir jāiesniedz tirzniecības vietas apliecinājums par notikušu konsultāciju. Tas nozīmē, ka jūs dodaties uz tirzniecības vietu, šajā gadījumā biržu, akciju sabiedrību Nasdaq Rīga, pie pirmās lektoras Lienas Dubavas uz konsultāciju, kur viņa vai viņas kolēģi tātad mazliet smalkāk pastāstīs ne tikai šo visaptverošo informāciju par biržu, ko mēs dzirdējām pirmās prezentācijas laikā, bet varēs jau nokonsultēt arī par konkrēti jūsu uzņēmumam izdevīgāko variantu, pastāstīt, kādi ir tālākie soļi un tamlīdzīgi. Un jā, pēc šīs konsultācijas tiks izdots apliecinājums, kur arī lūgums pievienot projekta iesniegumam, lai mēs zinām, ka jūs saprotat, uz ko jūs ejat parakstoties īstenot šo projektu. Tāpat ir iesniedzami arī projekta gatavību apliecinoši dokumenti. Šis gan, ja iepriekšējie divi vēl varētu būt precizējami un pēcāk iesniedzami, tad šis gan ir izslēdzošs kritērijs. Proti, ņemot vairāk izmaksām, ir jābūt pamatotām, tad ir jābūt veiktai vismaz tirgus izpētei, ir jābūt apzinātiem pakalpojumu sniedzējiem, kas jums varētu sniegt nepieciešamos pakalpojumus, lai īstenot šo projektu. Jā, vēl ir jāiesniedz arī finansējumu pieejamību apliecinoši dokumenti, kas var būt valdes lēmums, tāpat tas var būt aizdevuma līgums ar Eiropas Savienības vai Eiropas ekonomiskajā zonā reģistrētu kredītiestādi vai arī ar jūsu uzņēmumu saistīto personu. Attiecībā uz to, kurš variants ir pieļaujams, smalkāka informācija var izlasīt projekta iesnieguma atlases nolikumā. Proti, vai, piemēram, valdes lēmums ir pietiekams, lai nofinansētu projektu, vai ir nepieciešams kaut kādus finanšu līdzekļus kombinēt, piemēram, daļu īstenot no projekta iesniedzēja pašu līdzekļiem, daļu no saistītās personas aizdevuma līdzekļiem. Tas ir tātad izvērtējams. Tāpat ir iesniedzams apliecinājums par atbilstību prasībām un dubultā finansējuma neesamību. Tāds ir nepieciešams, lai izpildītu ekonomikas ministrijas kolēģis pieminēto nosacījumu, ka šīs attiecināmās izmaksas nav iespējams sekt no citiem valsts atbalsta avotiem. Gadījumā, ja projekta iesniedzējiem ir mātes uzņēmums, tad ir jāiesniedz arī apliecinājums, ka finansējums netiks nodots mātes uzņēmumam projekta īstenošanas gaitā. Un šim apliecinājumam arī ir jau sagatavota forma, tur nav nekas jauns jāizgudro projekta iesniedzējiem. Tāpat gadījumā, piemēram, ja pret iepriekšējo noslēgto pārskata gadu ir notikušas būtiskas izmaiņas uzņēmuma finansiālajā situācijā, kas maina iespējams projekta iesniedzēja iespējas īstenot projektu tieši no finansiālās kapacitātes viedokļa, tad būtu jāpievieno pielikumā arī izveidināt revidēt apstiprināts operatīvais finanšu pārskats, kas atspoguļotu aktuālākos datus.
Tāpat pielikumā ir pievienojama veidlapa par sniedzamo informāciju, de minimis atbalsta uzskaitai un piešķiršanai atbilstoši ministru kabineta noteikumiem. Bet tā vēlš uzmanība, ka šis dokuments ir iesniedzams tajos gadījumos, ja tiek pretendēts uz atbalstu saskaņā ar de minimis regulu, jeb regulu numuru 1407/2013. Gadījumā, ja jūs vēlaties saņemt atbalstu saskaņā ar regulu 651/2014, tad šī veidlapa nav jāiesniedz. Tā, kas gan ir jāiesniedz visiem projektu iesniedzējiem, tā ir deklarācija par atbilstību mazā vidējā komersanta statusam. Tās forma ir atrodama ministru kabineta 2014. gada 16. decembra noteikuma numuru 776 pirmajā pielikumā. Un gadījumā, ja jūsu komersants nav autonoma komerces sabiedrība, bet tā ir arī partnersabiedrības vai saistītās sabiedrības, tad ir pievienojams arī šīs veidlapas pielikums. Tad gadījumā, ja kādu no projekta iesnieguma dokumentiem neparaksta uzņēmuma parakstiesīgā persona, bet tā kāda cita pilnvarot persona, būtu jāpievieno arī pilnvara, un gadījumā, ja kāda informācija tiek iesniegta svešvalodā, ir nepieciešams iesniegt tulkojumu latviešu valodā. Tad par projekta iesnieguma saturu turpinājumā. Kā es minēju, atbalstu ir iespējams saņemt saskaņā ar divām regulām. Viena ir 651, otra 1407, jeb de minimis regula. Tā galvenā starpība ir tāda, ka de minimis regula ir daudz mīkstāki un finansējuma saņēmējiem draudzīgāki nosacījumi, nekā tas ir 651. regulai. Piemēram, ja jūs piesakaties uz atbalstu saskaņā ar de minimis regulu, tad jūsu darbības projekta ietvaros drīkst būt uzsāktas, attiecīgi izmaksas drīkst būt radušās jau sākot ar 2019. gada 2. māju. Savukārt, ja jūs pretendētu uz atbalstu saskaņā ar 651. regulu, tad projekta darbības nedrīkst būt uzsāktas līdz projekta iesnieguma iesniegšanai. Es gan vēlos vērst uzmanību, ka projekts nedrīkst būt uzsākts, tas nozīmē, ka nedrīkst būt, piemēram, noslēgtas tādas vienošanās, kas padara ieguldījumus par neatgriezeniskiem, proti uzliek jums juridiskas saistības, teiksim, cēnu aptaujas veikšana vai jau pieminētā konsultācija biržā nav uzskatām par projektu iesniegumu darbībām, un tās jūs, protams, drīkstat veikt, un tas ir jāveic līdz projektu iesniegumu iesniegšanai. Nu, lūk, un attiecīgi, tad, kad jūs izvēlaties regulu, saskaņā ar kuru pretendēt uz atbalstu, to norādat projektu iesnieguma 7. sadaļā, izvēloties atbilstošo regulējumu. Un, jā, pretendējot uz atbalstu, saskaņā ar de minimis regulu, ir iesniedzama manas jau iepriekš pieminētā de minimis veidlapa, kuru aizpilda de minimis atbalstu uzskaita sistēmā, kurai savukārt ir iespējams piekļūt caur elektronisko deklarēšanās sistēmu, jeb EDS. Slaidā ir pieejama arī saita uz to. Tad, kas vēl ir interesanti un ko ir svarīgi ņemt vērā šī atbalsta ietvaros, proti finansējums tiek izmaksāts tikai pēc projekta īstenošanas. Tādi starpmaksājumi vai avans maksājumi šī atbalsta pasākuma ietvaros nav paredzēti. Attiecīgi tādēļ, pildot projekta iesniegumu veidlapu, jūs, lai arī norādat, teiksim, projekta īstenošanas periodu no 2021. līdz 2023. gadam,
Finansējumu jūs paredzat tikai 2023. jeb pēdējā projekta īstenošanas gadā. Un tad mazliet par vērtēšanu. Vērtēšanu veids projekta iesniegumu vērtēšanas komisija, ko izveido CFLA vadība. Vērtēšana notiek saskaņā ar atlases nolikumu. Un vērtēšanas galvenais process ir pārbaude šiem vērtēšanas kritērijiem, kad projekta iesniegums tiek izskatīts un tā atbilstība ir izvērtēta, tad komisija pieņem lēmumu par projekta iesniegumu apstiprināšanu vai apstiprināšanu ar nosacījumu tajos gadījumos, kad nepieciešams kaut kādas papildinošas darbības, vai gadījumos, ja projekta iesniegums neatbilst izslēdzošiem kritērijiem, tiek pieņemts lēmums par projekta iesniegumu noraidīšanu. Pēc tam, kad ir pieņemta lēmuma par projekta iesniegumu apstiprināšanu vai apstiprināšanu ar nosacījumu, notiek projekta iesniegumu sarindošana divos sarakstos atbilstoši paredzētajai aktivitātei, proti vai tā ir akciju vai obligāciju emisija, un atbilstoši saņemtiem punktiem, kas tiek piešķirti par kvalitātes kritērijiem. Ja vismaz diviem projekta iesniegumiem ir piešķirts vienāds punktu skaits, lai noteiktu, kurš ir vērtējums augstāk, tiek skatīta projekta iesnieguma atbilstība kvalitātes kritērijiem numur 3.1, kas ir projekta iesnieguma gatavības stadija, proti vai ir jau noslēgti līgumi, vai ir veikts iepirkums, vai ir tikai cēnu aptāvi, vai ir apzināti iespējamie pakalpojumu sniedzēji, vai ir sadarbības nodoma, līgums ar emisijas organizētāju, un tā līdzīgi. Savukārt, pat tad, ja šajā kritērijā tiek piešķirts vienāds punktu skaits, tad priekšroka ir projekta iesniegumam, kurš pieprasīs mazāko ERF finansējumu. Tālūk. Un lēmumu par projekta iesniegumu apstiprināšanu mēs pieņemam tajos gadījumos, ja ir izpildīti visi nosacījumi. Pats pirmais ir, ka uz projekta iesniedzēju nav attiecināms neviens no Eiropas Savienības struktūra fonda un kohēzijas fonda 14. 20. Gada plānošanas perioda vadības likuma 23. Pantā minētajiem izslēgšanas noteikumiem. Tāpat, ja projekta iesniegums atbilst visiem projekta iesnieguma vērtēšanas kritērijiem, un ja šajā atlases kārtā vēl ir pieejams finansējums projekta īstenošanai, šie ir trīs priekšnosacījumi, kuriem ir jāizpildās, lai aģentūra varētu pieņemt lēmumu par projekta iesniegumu apstiprināšanu. Savukārt, ja tiek konstatēts, ka kādā brīdī varbūt projekta iesniegums līdz galam neatbilst kritērijiem, taču šis kritērijs ir precizējums, tad tiek pieņemts lēmums par projekta iesniegumu apstiprināšanu ar nosacījumu. Tiek noteikts termiņš trūkumu novēršanai, un attiecīgi projekta iesniedzējiem tiek dota iespēja iesniegt šo precizēto projektu iesniegumu, kuru pēcāk sadarbības iestāde vērtē. Gadījumā, ja netiek izpildīti šie nosacījumi, vai, piemēram, netiek iesniegts noteiktajā termiņā precizētais projekta iesniegums, tad tas tiek uzskatīts par noraidītu. Un jā, savukārt lēmumu par projekta iesniegumu noraidīšanu pieņem arī tajos gadījumos. Ja projekta iesniedzēja attiecas vismaz viens no vadības likuma 23. Pantā minētiem izslēgšanas noteikumiem, ja projekta iesniegums neatbilst iesniegumu vērtēšanas kritērijiem, un gadījumos, kad vairs nav pieejams finansējums šī projekta atbalstīšanai. Tad par vērtēšanas to visu procesu schematiski tas izskatās šādi. Proti, jūs pirms iesniedzat projekta iesniegumu, tad tiek veikta vērtēšana, tiek pieņemts viens no triju veidu lēmumiem, kurus es jau pieminēju. Un tad pēcāk tiek noslēgts līgums par projekta īstenošanu, ja komisija rezultātā ir lēmusi
apstiprināt šo projektu iesniegumu. Tāpat ir vērts pieminēt, ka vērtēšanas laikā nav pieļaujams iesniegt papildu dokumentus vai informāciju par projektu, tādēļ ir aicinājums projekta iesniegums jau sākotnēji izstrādāt iespējami kvalitatīvi un iespējami pilnvērtīgi, lai gadījumā tiek apstiprināts ar nosacījumu, pašiem arī pēcāk ir mazāk darba jāiegulda, lai novērstu nepilnības. Tad indikatīvais laika grafiks, to gan jau iesniedzēja arī ekonomikas ministrija pārstāv, tādēļ es neatkārtošos, bet jā, ir plāns, ka līgums par projektu īstenošanu noslēgtu šā gada decembrī, un attiecīgi tad līdz 23. Gada decembrim, ja ne ilgākā 24 mēnešus varētu ilgt projektu īstenošanā. Tad, kā es minēju, ir atsevišķas izmaiņas trešajā kārtā. Viena no tām ir arī manas jau pieminētais biznesa plāns, kas šīs atlases kārtā ir gatavojams atbilstoši atlases nolikumā pievienotajai formai. Tāpat jaunums ir attiecībā uz grūtībās nonākušu uzņēmumu vērtēšanu. Proti šīs kārtas ietvaros šis status tiks skatīts tikai tajos gadījumos, ja komersants pretendēs uz atbalstu saskaņā ar 651. regulu. Ja komersants vēlēsies saņemt de minimis atbalstu, tad šī atbilstība šim kritērijam netiks skatīta. Un, jā, šis ir viens no atvieglotajiem nosacījumiem, ko es piepriekš pieminēju kā de minimis atbalsta plusu. Un tāpat ir izmaiņas arī attiecībā uz nodokļu parādu vērtēšanu, ņemot vērā, ka no šī gada sākuma ir mainījies princips, pēc kāda valsts ieņēmuma dienests publicē informāciju par nodokļu nomaksas stāvokli, proti ņemot vērā, ka šobrīd informācija ir pieejama par katru darba dienu. Tad jaunajā atlases kārtā nodokļu parāds tiks vērtēts datumā, kas ir divas darba dienas pēc projekta iesnieguma iesniegšanas. Loģika tajā ir tāda, ka atbalstu nevar piešķirt komersantiem, kas neveic nodokļu maksājumus, tādēļ komersantiem tiek sniegta iespēja projekta iesnieguma dienā vēl, nu, ja gadījumā ir sanācis kāds nodokļu parāds arī to samaksāt, un ņemot vērā, ka aktualizācija notiek divu darba dienu laikā, tad mēs skatīsimies situāciju par divām darba dienām, kur iespējams projekta iesniedzējs būs sakārtojis savu atbilstību nodokļu parādu neesamības kritērijiem. Un tad, kas ir parādījušās kā kļūdas, jeb šie kritiskie kritēriji, uz kuriem projekta iesniedzēji mēdz iekrist dažādu iemeslu dēļ. Pirmais, kas ir neprecizējums kritērijas, tādēļ atbilstība tam tiešām jāpārbauda jau pirms projekta iesnieguma iesniegšanas. Un ja tur kaut kas nav līdz galam kārtībā, tad to būtu vēlams novērst līdz projekta iesnieguma iesniegšanai, lai netiktu pieņemts lēmums par projekta iesnieguma noraidīšanu. Tātad, kas ir iepriekšējās kārtās parādījies, kādēļ ir tikuši noraidīti atsevišķi komersanta projekta iesniegumi, ir piemēram, ka komersants ir lielā komerces sabiedrība. Šīs atbalsta programmas ietvaros atbalsts tiek sniegts tikai mazajiem un vidējiem uzņēmumiem. Attiecīgi, tātad, ja tiek konstatēts, ka pretendents ir lielais komersants, tiek šajā kritērijā piešķirts vērtējums nē, un projekta iesniegums tiek noraidīts. Tāpat, ja tiek pretendēts uz atbalstu saskaņā ar 651. regulu un ir konstatējums, ka projekta darbības jau ir uzsāktas, vai arī šobrīd tirzniecības vietā, piemēram, nav emitētas visas spēkā esošās emisijas prospektā norādītās akcijas vai obligācijas. Arī tajā gadījumā projekta iesniedzējs nav atbilstošiem kā noteikumu nosacījumiem.
Tad savukārt attiecībā uz projektu iesniegumu veidlapas aizpildīšanu, kas ir precizējums kriterijs, bet, protams, ko arī ir vēlams kvalitatīvi sakārtot jau sākotnēji, esam konstatējuši, ka nevienmēr ir pievienoti visi pielikumi, tāpat ir atsevišķas projektu iesniegumu sadaļas, kas nav aizpildītas, un projektu iesniegumā un tā pielikumos mēdz būt sniegt savstarpēji neatbilstoši informāciju. Piemēram, biznesa plānā ir norādīts viens finansējuma piesaistes apmērs, kamēr pašā projektu iesnieguma veidlapā ir cita summa. Tad savukārt attiecībā uz attiecināmajām izmaksām, kas norādīts projekta iesniegumā, kā kļūdas var minēt to, ka izmaksas nav pamatotas ar aprakstošu informāciju vai nav pievienot šie tirgus izpētes dokumenti. Mēdz būt iekļautas attiecināmās izmaksas, kas neatbilst ministru kabineta noteikumiem, protams, nav paredzētas atbalsts šīs programmas ietveros. Ir gadījušās situācijas, kad konstatējam neprecīzi tādu procentuālajā sadalījumā, proti ņemot vērā to, ka maksimālais atbalsts ir 50% no attiecinājumajām izmaksām, ir konstatēti gadījumi, kur, teiksim, ir norādīts, ka šis RF atbalsts varētu būt 70%. Tad arī gadījumā, protams, tiek izdotas lēmums par apstiprināšanu ar nosacījumu un projektu iesniedzējumu tiek izvirzīts nosacījums, precizēt šo procentuālo sadalījumu. Attiecībā uz rezultātiem mēdz gadīties, ka projekta iesnieguma trešajā pielikumā, kas ir budžeta kopsavilkums, norādītie rezultāti neatbilst citās projekta iesnieguma sadaļās norādītajai informācijai vai aprakstā norādītie rezultāti arī ir neatbilstoši, vai arī šie rezultāti īsti nav izmērāmi un nav pamatoti. Nu, lūk. Savukārt attiecībā uz darbībām līdzīgi, kā tas ir arī ar attiecināmajām izmaksām, ir gadījušās situācijas, kad projekta iesniedzējs vēlas attiecināt darbības, kas neatbilst atbalsta programmas nosacījumiem. Vai arī tāpatās ir konstatēts citreiz, ka darbību aprakstos ir sniegta nepilnīga informācija. Un tāpat iepriekšējās kārtās konstatējām vairāk kārt, ka projekta iesniedzēji īsti nav pārliecinājušies par atbilstību šīm projekta iesniedzēju statusam attiecībā uz grūtībās nonākušas saimnieciskās darbības veicēju, kas arī bija viens no iemesliem, kādēļ tika pārskatīt šīs atlases nosacījumi, un kādēļ minimis gadījumā šo vairs nevērtējumu. Bet jā, vai nu tad šie klupšanas akmeņi bija, vai nu nav pieejama informācija par pašu projektu iesniedzēju finanšu datiem, vai ir nepilnīga informācija par tā saistītajām personām, un tam līdzīgi. Savukārt attiecībā uz kvalitātes kritēriju numur 3.1, kas, kā jau es iepriekš pieminēju, ir izslēdzošais. Tās nepilnības galvenokārt bija tādas, ka, piemēram, nav veikta iespējamo pakalpojumu sniedzēju apzināšana, nav pārbaudīta izmaksu pamatotība, vai arī nav pievienots līgums vai sadarbības nodoma līgums ar emisijas organizētāju, vai šī emisijas organizētāja apliecinājums par to, ka emisijas organizētājs ir gatavs uzsākt sadarbību ar jums šīs atbalsta programmas ietveros. Šis ir arī būtisks dokuments, un tam tiešām ir jābūt nevien noslēgtam, bet arī pievienotam projekta iesnieguma pielikumā, lai mēs varam pārliecināties, ka projekta gatavība ir salīdzinoši augsta. Tas arī būtu īsumā viss no manas puses. Šeit jūs redzat manu kontaktu informāciju, tā kā es pat labi neredzu nekādus papildu jautājumus. Šķiet jautājumu un diskusijas sadaļa mums izpaliks, bet es noteikti priecāšos
Priecās šos saņemt jautājumus un centīšos arī sniegt uz tiem pēc iespējas izsmeļošākas atbildes. Tās jūs varat uzdot vai nu rakstot uz e-pastu ilze.kvartēnu@cfla.gov.lv vai uz e-pastu info@cfla.gov.lv. Nu, lūk. Un tas šobrīd arī būtu viss. Teikšu paldies par dalību šajā seminārā. Gaidīšu jautājumus un vēl vairāk mēs gaidīsim, protams, kvalitatīvus projektu iesniegumus. Paldies liels arī no virs puses un, kā jau teicu, arī mēs esam atvērti jūsu jautājumiem. Lūdzu, rakstiet, zvaniet, sūtiet vēstules.